Re, viss ēters ir te! Bet šodien tika izplatīts brīdinājums par lietavām, un arī meteorologu dati rāda, ka līdz šim visvairāk nokrišņu bijis Skrīveros, Madonā, Jēkabpilī un arī Jelgavas novadā. Brīdinājums par lietus izraisītiem plūdiem bija Latvijas austrumos, kur plūdu risks bija tik liels, ka tika izplatīts pat sarkanais brīdinājums. Kāda situācija ir tur pašlaik? Tiešraidē mums pievienojas arī mūsu korespondente Dinija Jemeļjānova. Labvakar, Dinija, kā redzam, tad laiks joprojām Madonas pusē nav noskatīts. Apstākļi ir vējaini un nedaudz laikam arī nokrišņi, bet kādus postījumus un vai tādus postījumus šīs dienas laikā lietus ir kaut kur nodarījis Latvijas austrumos? Jā, labvakar, Ilze, skatītāji. Tiešām Lietuvas gan Latgalē, gan Vidzemē turpinās. Un jāsaka, ka tā kā tas ir redzams arī manais muguras, lietus krājas laukos, kur tie ir zemākās vietās veidojas lielākas peļķes, kas jau pārauka aizvien lielākos un lielākos laukumos. Jāsaka gan, ka šīs dienas laikā sazvanītie zemnieki pagaidām šķiet visai mierīgi. Protams, situācijai seko līdzi, bet vismaz pagaidām viņuprāt runāt par tādiem zaudējumiem postījumiem, kādi bija 2017. Gada augustā, viennozīmīgi vēl nevar runāt. Viņi gan apgalvo to, ka, protams, ir gūtas arī mācības no šiem, no šīm pirms 4 gadiem notikušajām lietavām. Arī gan paši, gan valsts infrastruktūra, meliorācijas infrastruktūra ir uzlabota, iztīrītas, piemēram, upes, arī netālu no Lubāna sakārtoti un atjaunoti dambi. Jāsaka arī, ka pašvaldības turpina sekot līdzi notiekošajiem, un viņu atkal pārziņā ir jautājums, kādā stāvoklī ir ceļa infrastruktūra, un pagaidām, nepiemēram, no Rēzeknes, Madonas vai Jēkabpils novadiem nav saņemta informācija par to, ka būtu kāds ceļa nogrūms. Un, protams, arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas līdz šīs dienas darba dienas beigām nebija saņēmis nevienu izsaukumu ar saucienu pēc palīdzības plūdu radītu kādu apstākļu dēļ. Un, protams, gan zemnieki, gan pārējie cilvēki turpinām sekot līdzi, kā situācija attīstās. Un, protams, zinot līdzi, sekojot līdzi prognozēm, lietus turpināsies, tāpēc lielāka uzmanība pievērsta Ziemeļu Latgalei, un tur arī zemnieki visdrīzāk savus secinājumus izdarīs rītdien no rīta. Paldies, Ilze!